vēlējos padalīties ar sapni, jo es domāju, ka šis sapnis varētu būt kādam kā atbilde, kā svētība. Redzēju sapnī, ka man piezvana kāda bijusi profesionālās skolas kursa biedrene. Un šī meitene bija no Latgales. Un es viņai saku pa telefonu sapnī, ka es dzirdu Dievu, un viņa man atbild, ka tad, ja es dzirdu Dievu, viņas draudzes mācītājs mani nepieņems. Un tas bija katoļu draudzes mācītājs. Un es jūtu, ka šī mana bijusī kursa biedrene, kura savā laikā bija ļoti pareiza, jo kursā mūs iedalīja pareizajās un nepareizajās meitenēs, ka viņa arī vērtē mani tāpat kā skolas laikā, ka es esmu nepareizā. Un es dzirdu, ka viņa domā, mēs jau tevi zinām, kāda tu esi, un es dzirdot viņas domas ļoti skaļi sāku sludināt viņai, ka man nav vajadzīgs, ka kāds mācītājs mani pieņem vai nepieņem, ka man ir svarīgāks par visu, lai mani pieņem Dievs, jo Dievs par mani ir samaksājis augstu cenu, un tieši viņš, Jēzus, ka mani ir atpircis no maniem grēkiem, ka viņš ar savām asinīm ir atpircis mani no maniem grēkiem. Un šī te mana bijusī kursa biedrene, viņa turpināja runāt man, ka tas būs nepieņemami šim te mācītājam, viņas baznīcas mācītājam, ka es dzirdu Dievu, ka tas nav pareizi priekš šī mācītāja. Šī mācītāja uztverē, tas nav pareizi, pieņemami nav. Un es redzu sapnī arī šo mācītāju, kurš ir ļoti jautrs, viņš dejo, viņš smējās kā saulīte platu smaidu, un viņš vēlās visiem patikt. Un es redzu, ka viņš vēlās, lai viņu pielūdz. Un viņš ļoti vēlas patikt cilvēkiem. Un ka visa uzmanība, lai ir tikai uz viņu un nevis uz Jēzu. Ka viņš vēlas saņemt visu uzmanību uz sevi. Un interesanti, sapnī es redzēju, ka manai bijušai kursa biedrenei bija rokās govju slaukšanas aparāts un ka viņa strādā lielā fermā. Kaut viņas profesija nesaistās ar dzīvniekiem, bet tieši otrādi saistās ar cilvēkiem. Bet viņa nodarbojas ar govju slaukšanu, viņa slauc pieniņu no gotiņām. Un neskatoties uz to, ka šī te bijusī kursa biedrene mani redz kā nepareizu un nepieņemamu arī, kad arī šis mācītājs man nepieņems, es redzu, ka es visu slavu vēlos atdot tikai Dievam, un es visu savu uzmanību gribu veltīt tikai viņam un pielūgt tikai viņu. Un līdz ar to šiem cilvēkiem es neesmu pieņemama. Un viņi skatās uz mani kā uz nepareizu, nepieņemamu, un arī viņi nespēja mani vērtēt pēc patiesības. Man tika dotas arī 2 raksturvietas, bet vienu es aizmirsu, un nevaru šobrīd tiešām atcerēties, bet vienu es skaidri piefiksēju un arī atceros. Un tā ir mums visiem labi zināmā Pāvila 1. vēstule korintiešiem 3. nodaļa. Un tur ir teikts, tur ir tādi vārdi, kad Jo, kad viens saka, es turos pie Pāvila, bet otrs es pie Apolla, vai tad jūs neesat miesīgi,
kas tad ir Apols un kas ir Pāvils, tik kalpi, ar kuru jūs palīdzību jūs kļuvāt ticīgi. Ik viens tā, kā tas kungs viņam devis. Es dēstīju, Apols aplaistīja, bet Dievs deva spēku augšanai. Tamdēļ nav cildināms ne dēstītājs, ne laistītājs, bet Dievs, kas audzē. Dēstītājs un laistītājs abi sadar kopā, un katrs dabūs savu algu pēc sava darba, jo mēs esam Dieva darba biedri, jūs esat Dieva aramais tīrums, Dieva celtne. Un tā tālāk. Bet es tomēr gribu izlasīt arī tālāk, kas ir teikts. Pēc Dieva dotās žēlstības es kā gudrs namdaris liku pamatu, bet cits ceļ uz tā ēku, bet katrs lai pielūko, kā viņš to ceļ, jo citu pamatu neviens nevar likt, kā to, kas jau ir likts, proti Jēzu Kristu. Bet ja kas ceļ uz šī pamata, zeltu, sudrabu, dārgakmeņus, koku, sienu vai salmus, katra darbs tiks redzams, tiesas diena to atklās, jo tā parādīsies ar uguni, un kāds, kura darbs ir, to uguns pārbaudīs. Ja kāda darbs, ko tas uzcēlis, paliks, tas dabūs algu. Ja kāda darbs sadegs, tam būs jācieš, bet viņš pats tiks izglābts, bet tā kā caur uguni. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars mājo jūsos? Ja kas Dieva namu samaitā, to Dievs samaitās, jo Dieva nams ir svēts un tas jūs esat. Lai neviens sevi nepieviļ, ja kas jūsu starpā tur sevi par gudru šīs pasaules lietās, tam jātop ģeķim, lai tas kļūtu gudrs, jo šīs pasaules gudrība ir Dieva priekšā ģeķība. Jo ir rakstīts, viņš satver gudros viņu viltībā, un atkal tas kungs pazīst gudro domas, ka tās ir tukšas. Tamdēļ neviens lai nelielās ar cilvēkiem, jo viss ir jūsu. Vai tas būtu Pāvils, vai Apols, vai Kēfa, vai pasaule, vai dzīvība, vai nāve, vai tagadējās, vai nākamās lietas, viss jums pieder, bet jūs piederat Kristum un Kristus Dievam. Un patiešām es ļoti sapnī biju izjutusi to lielību šīs te bijušās kursabiedrenes lielību par šo te mācītāju, katoļu mācītāju. Un arī vēlējos piebilst to, par to, ka viņa bija citā profesijā, man nāca atklāsme tāda, kad, ja mēs pielūdzam Dievu, viņš dāvā mums mūsu patieso identitāti, nevis to apmaina pret kaut ko, kas mēs patiesībā neesam, un tas fakts, ka viņa tā kā slauca govis un slauca šo te pieniņu, arī atbilst šiem te pirmajiem pantiem, kas ir rakstīti Pāvela 1. vēstule korintiešiem 3. nodaļā. Ar jums, brāļi, es nevarēju runāt kā ar garīgiem, bet kā ar miesīgiem cilvēkiem, kā ar bērniem Kristū. Es jums devu pienu un nesmagu barību, to jūs nevarējāt panest. Arī vēl tagad nevarat, jo jūs vēl esat miesīgi, kamēr jūsu starpā naids un ķildas, vai tad neesat miesīgi un vai jūs nedzīvojat kā šīs pasaules cilvēki? Tādas rakstu vietas, un vēl vairāk es biju pārsteigta par to, ka es šorīt attaisīju TikToku un es pārlasīju to, ko es tur biju vakardien rakstījusi. Es vakardien dalījos ar 4 postiem TikTokā. Īstenībā esmu pārcēlusies no Facebooka uz TikToku. Jā, pēdējā laikā rakstu TikTokā un kalpoju tur. Un arī vakar es ļoti gribēju stiprināt kādu māsu un arī citus, kurus Dievs uzrunās. Un kā no jauna tiešām es vakardien redzēju ar citām acīm postu, kuru es biju uzrakstījusi,
par lūgšanu, par tās nepieciešamību, cik ļoti lūgšana ir svarīga, lai mēs varētu iet Kristus ceļu, cik ļoti ir svarīgas attiecības ar Dievu, ka mums ir dot iespēju viņu piedzīvot un piedzīvot arī savās dzīvēs izmaiņas, kuras Dievs grib dot, un šīs izmaiņas nevar dot neviens cits kā vienīgi Dievs. Un arī šim rakstam, kuru Dievs sirdī ielika dalīt, Dievs iedeva brīnišķīgu dziesmu arī ukraiņu valodā, ļoti, ļoti spēcīgu emocionālu dziesmu, ar kuru es arī padalījos apakš šiem vārdiem, ar kuriem es biju dalījusies, kuru jūs variet zem iepriekšējā ieraksta Facebookā komentāros paskatīties un atvērt YouTube'ā šo dziesmu. Un es redzēju, ka sapnī ir kaut kādā veidā turpinājums tam, notiek tam, ko es darīju TikTokā, liekot šos te stiprinājumu vārdus šai māsai, pamudinot šo māsu veidot attiecības ar Dievu, cik tās ir svarīgas, un Dievs ļoti vēlās dāvāt, piedzīvot tiešām viņa spēku, viņa mīlestību un dāvāt tiešām svētības, un Dievs tiešām var dot ļoti lielas lietas un izmaiņas mūsu dzīvē, kad mums ir attiecības, personīgas attiecības ar Dievu, kad mums ir nošķirts ar viņu lūgšanu laiks. Un es vēlos arī piebilst ļoti svarīgu lietu, ka šis sapnis nekādā gadījumā, tas, ka es ar to dalos, tas nav domāts pret katoļiem, bet gan par kaut ko vairāk un dziļāk, par tām lietām, kuras katoļi savā laikā tiešām senos laikos ir ieviesuši, un gadu gaitā tas ir arī sajaucies ar kristietību, arī daudz plašākā mērogā. Tā ir lieta, par kuru tie domā, ka tas ir pareizi, bet patiesībā tas nav pareizi. Un jā, es domāju, ka dzirdot šo sapni jau tāpat viss ir skaidrs. Jā, par to, ko tie domā, ka ir nepareizi, tieši pretēji ir pareizi. Un noslēgumā es arī vēlos padalīties ar vārdiem, kurus biju dalījusi TikTokā, stiprinot šo māsu, kurai es jūtu, ka ir nepieciešams šis stiprinājums un ka tas būs arī svētība. Arī tiem, kuri dzirdēs, cik liels ir lūgšanas spēks, kad ir cilvēki pazemo Dieva labestību. Dievs saka, ka viņi grēkojot ir pazaudējuši sirdsapziņu, kaunu. Kad mēs grēkojam, sirdsapziņa notrulinās un cilvēki neuzdrošinās pacelt galvu, lai lūgtos. Viņi domā, ka viņu grēks neļauj tiem lūgties, dēļ tā, ka viņi ir ļoti grēcīgi, bet Dievs atnāca pie grēciniekiem. Viņš atnāca pie izvirtuļiem un izvirtulēm, viņš atnāca pie muitniekiem, viņš atnāca pie visiem tiem vissliktākajiem cilvēkiem, viņš tieši arī nāca, lai cilvēkus atbrīvotu. Tas bija tas mērķis, kādēļ viņš nāca. Par katru tavu grēku ir samaksāts.